Re, viss ēters ir te! Bet raidījuma turpinājumā mēs parunāsim par kādu ļoti, ļoti redzamu cilvēku, jo viņš ir kādreiz bijis, nu, principā, kad būs dziesmu svētki, cerams, atkal būs, jādomā, redzams no vismaz, cik tur tie ir, 11 000, ja, dziedātāju skatpunkta. Virsdiriģenta tribīnē. Diriģents Edgars Račevskis. Viņš šogad ir nosvinājis savu 85. dzimšanas dienu. Pirms aptuveni mēneša valdība viņam piešķīra ministra kabineta balvu par mūža ieguldījumu Latvijas kora, mākslas un vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku tradīciju stiprināšanā un attīstībā. Pie nopelniem bagātā diriģenta paviesojās kolēģis Uldis Birziņš. Viņš ir pozitīvisma, optimisma un gaišuma kalngals. Viņš tiešām, neskatoties uz savu gadu skaitu, ir ārkārtīgi optimistisks. Un viņam ir plāni un viņš visu laiku domā uz priekšu, ko viņš darīs. Tā par savu tēvu diriģenta Edgara Račevskis stāsta viņa meita, koncertmeistara Ilze Ozoliņa. Šogad Edgars Račevskis nosvinēja savu 85. dzimšanas dienu. Tam, kad dzīvē nonāca līdz diriģenta profesijai, viņam jāsaka paldies savai mammai un pedagogiem. Pēc pamatskolas beigšanas mamma mani ļoti mudināja, kad jāiet ir uz Liepāju. Un uz Liepājā mūzikas skola. Nu, es jau gribēju kaut ko tehnisku, un mēs drusciņi iestājos paralēli gan vakara tehnikumā, un mūzikas skola man arī paņēma. Tā kā vienlaicīgi vienu gadu nomācījos gan tehnikumā, gan mūzikas skolā. Mūzikas skolā pedagogu un direktors ievilkuši koru pasaulē. 1959. Gadā viņš pats nodibināja kori Gaudiamus, gadu vēlāk ar to dziesmu svētkos iegūt 3. vietu. Ilgus gadus Edgars Račevskis bijis arī radio kora galvenais diriģents. Pirmo reizi dziesmu un deju svētkos Mežaparka lielajā estrādē virsdiriģenta gods viņam uzticēts 1970. Gadā. Aizrauj cilvēki. Cilvēki ar savu dvēseli, ar savu attieksmi pret... Nu, varētu teikt, pret kora mākslu, pret mūziku un pret kopā būšanu kā tādu. Tā ir tāda dzīve, dzīvā mūzikā, tāda varētu teikt. Nu, tā, protams, piesaista un tā ir ļoti aizraujoša, interesanta un patīkama un gribas arī tenī piedalīties arī pašam. Diriģenta profesija viņam ļāvus apceļot visu pasauli, gan Latvijā, gan ārpus mūsu valsts robežām, izbaudot publikas atsaucību. Es diriģēju Spānijā, Katalonijā, mūsu tēvs debesīs. Ja? Mēs dziedām latviešu valodā, bet publika saprata, par ko mēs dziedām. Tieši Lūcijas Garūtas lūkšana Mūsu tēvs debesīs ir viena no Edgara Račevska īpašajām dziesmām. Otrs īpašais skaņdarbs ir Valtera Kaminska Mūžu mūžos būs dziesma. Man nesen atnāca uz aicinājums no Nacionālā kultūras centra piedalīties 23. Gada dziesmu svētkos un diriģēt arī šo dziesmu. Šogad ministru kabinets Edgaram Račevskim piešķīras balvu par mūža ieguldījumu Latvijas kora, mākslas un vispārējo latviešu dziesmu un deju svētku tradīcijas stiprināšanā un attīstībā. Neskatoties uz ievērojamo gadu skaitu, Edgars Račevskis netaisās mest mieru mūzikai un turpina strādāt arī pandēmijas apstākļos. Es esmu aizrāvies ar kompozīciju, komponēšanu. Un pārsvarā rakstu kora dziesmas, bet šogad, kad kora dziesmas ir, kā saka, pieklusinātas, jā, tad es uzrakstīju arī ļoti daudz solo dziesmas. Pārsakot, man ir vesels krājums. Uldis Birziņš, Edgars Bite, Latvijas televīzija.